Re, viss ēters ir te! Sižetos par bērniem ar autismu iepriekš vairāk kārt esam stāstījuši, ka Latvijā pašlaik akūti trūkst aba terapeitu jeb speciālistu, kas strādā ar šo bērnu uzvedību, māc valodu un sociālās prasmes. Pašlaik valsts apmaksātā programmā aba terapeita kvalifikāciju sāk apgūt 47 topošie speciālisti. Viņi pēc kvalifikācijas iegūšanas strādās ar bērniem visā Latvijā. Plašāk Vita Anstrate. Šī ir pirmā apmācība nedēļa, kurā terapijas pamatus stāsta profesors no Itālijas. Starp klausītājiem dažādi jomu speciālisti – psihologi, pedagogi, logopēdi, ergoterapeiti un arī Sanita Pūrakalna, kas pēdējos 6 gadus strādā kā PEP mamma, jeb profesionāla atbalsta persona māmiņām. Mana ikdiena paiet atbalstot ģimenītes, kuras audzina bērniņus no dzimšanas līdz pat 3 gadu vecumam. Un nereti mani uzrunā ģimenes, kuras audzina bērniņus ar autismu spektra traucējumiem. Līdz ar to savas profesionalitātes ietvaros es varu atbalstīt viņus profesionāli, tīri emocionāli, bet iztrūka šī praktiskā atbalsta pieredze un zināšanas. Apmācību laikā speciālisti arī praksē vēros esošo terapeitu darbu un viņu pavadībā paši izmēģinās strādāt ar šiem bērniem. Kā tas ir autiskā spektra traucējuma gadījumos, kad tieši komunikācijas sfēra ir tā, kas ir apgrūtināta. Un ja cilvēks nevar pateikt to, kas viņam ir vajadzīgs, vai to, kas viņam ir būtiski, vai to, kas viņam sāp, to, kas viņu nomok un tā tālāk, tad mums vajag metodes, kuras palīdz to saprast un kuras palīdz, protams, to mainīt. Tā būtība ir tāda, ka mēs mēģinam novērtēt tieši jomas, kurās ir problēmas, un veidojam plānu, kā tad šīs trūkstošās prasmes attīstīt. Bērnu, kuri saņēmuši šādu terapiju agrīnā vecumā, diagnoze nemainās, taču izpausmes ir netik smagā formā. Un viņi var mācīties vispār izglītojošās skolās, būtiski uzlabot savu dzīvi. Un pieprasījums pēc speciālistiem ir milzīgs, norāda autisma apvienībā. Piemēram, bija skolas, kas arī pateica, ka šis bērns mums ir par smagu, dodieties mājmācībā vai tā kā domājiet kaut ko citu, meklējiet skolas. Ir ģimenes, kas maina skolas vienu pēc otras, tikai tāpēc, ka speciālistiem un arī pedagogiem nav izpratnes par uzvedības problēmu cēloņiem. Un tagad ir pārliecība, ka būs labāk, jo galu galā daudzi topošie speciālisti nāk no bērnu dārziem skolām, ārstniecības iestādēm, un iegūtās prasmes viņi varēs pielietot arī savos tiešajos darba pienākumos. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.